nekad neapaugot ola. Jo vieliekot, mēs visas ieliekam mekšķinu paturā, aptuveni pēc 10 dienām, tiek pārbaudīts, izslēdz gaismu, pieliek kāpēc bačeni te klāt un tad skatās. Tad viņš nekā no iekšējums var sabojāt olu. Bet ja viņa ir pilnīgi tīra neapaugļota pēc gada, jā, tāds ir šis olas stāsts. Pa bišķīti, sāk ar vienu mazu, nu, iešķi, nu, spraudziņu, nu, plaisi, tur.